Ceturtās studijas skatītājs Sandīs novērojas, ka uz dienvidu tilta regulāri notiek dažādas avārijas. Vai tā tiešām ir? Šodien dosimies noskaidrot. Galvenās problēmas esot uz nobrauktiem no dienvidu tilta, jo tur esot nepieciešams strauji mainīt ātrumu un veikli manevrēt. Pietrūvis iela, kas griežās lejā, braucot pa tiltu, ja? Mhm. Uz Lubānas ielas pusi, tas tur ir viskriminālākais, un braucot atkal uz otru pusi lejā pa krastu ielu, kur griežās lejā uz krastu. Tur arī visu laiku tiek kāds triecās viņā iekšā, kaut kā it kā pat diezgan labi pārredzams. Bet tās ir redzot nepietiekami. Avārijas mēdz būt, bet viņas statistiski vidēji nav vairāk kā teiksim, pārējos Daugavas šķērsojumos Rīgā, kā piemēram teiksim, savu tiltu kompleksā šīs avārijas ir pat vairāk. Brauc atļauts ratumu gan visā šajā kompleksā, gan arī teiksim, šajās nobrauktuvēs problēma nevajadzētu būt, jo faktiski šie te projektētie ātrumi ir vēl lielāki nekā šie te atļauti. Līdz ar to nevar uzskatīt, ka dienu tiltu šīs te komplekss būtu teiksim, no satiksmes organizācijas vai kāda cita viedokļa, teiksim, grūtāks vai sarežģītāks un bīstamāks. Vēl viena problēma Sandīs novērojas vietā, kur ir nobrauktuves krasta iela. Tur jau labu laiku esot redzama zīme, kas brīdina par remontdarbiem, taču nekādi darbi tur nenotiekot. To zīmi, protams, grūti tā pamanīt, jo tas uz līkuma notiek. Nevar sanāk, ka viena josla tagad darbojas, iet visu laiku divas un pāriet vienā. Un viņā visu laiku tur kāds nesās iekšā, jo tur grūti saprast, ja tu to rīt nepamani, ka būs 30 km stundā jābrauc, jo tas ir sanāk tieši uz līkuma. Un pēc tam nobrimzēt no tiem 50 km vai no cik tā tur visi brauc lejā nav iespējams. Bet joks jau tas, ka viņi tur stāv to asfaltu taisīs jau kaut kādu mēnešu tās zīmes jau stāv. Rīgas domas satiksmes departamentā mums skaidro, ka konkrētajā vietā ir nepieciešams veikt vērienīgus remontu darbus. Tur ir izveidojies, teiksim, tā izskalojums ūdensvada avārijas dēļ. Un šobrīd tiek plānot teiksim, diezgan vērienīgi teiksim, šie te remonta darbi, jeb šīs avārijas saka novēršanas darbi, kas visdrīzāk nozīmēs to, ka šī te nobraukto tiks slēgta, tiks izveidot šie, teiksim, šie te apkārt ceļi, jeb alternatīvie ceļi. Līdz ar to faktiski mēs šobrīd gatavojamies gan teiksim, ar tehnikas, gan cilvēku resursu, gan arī teiksim, šīs satiksmes organizācijas schēmas tiek izstrādātas. Krasta ielas nobrauktuves remonta darbi bija paredzēts uzsākt jau šonedēļ, tomēr tagad ir skaidrs, ka sagatavošanās prasīs vēl mazliet laika. Šobrīd vēl nav zināms precīzi, kad tiks uzsākt remonta darbi nobraukt vēl uz krasta ielu, tomēr ir skaidrs, ka paši darbi notiks vismaz divas nedēļas.